Tikmēr biedrība Latvijas sporta izglītības iestāžu direktoru padome aicina ministru kabinetu un Saeimu nākamā gada valsts budžetā rast finansējumu jaunatnes sporta treneru jeb profesionālās ievirs sporta pedagogu darba samaksas nodrošināšanai pilnā apmērā. Šajā rītā vairāk jautāsim Latvijas sporta izglītības iestāžu direktoru padomas valdes priekšsēdētājai Diānai Zaļupei, kura mums šorīt arī pievienojusies šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Varbūt varam palūkt jums vispirms pavērt priekškaru situācijai, pastāstīt par to, cik tad daudz bērnu un jauniešu Latvijā apgūst profesionālās ievirzes sporta izglītības programmu un arī kāds ir treneru skaits pie mums šobrīd? Jā, mums valstī patreiz jau katru gadu nodarbojās profesionālās ievirzes sporta izglītības programmās pārpār 45 tūkstošiem bērnu un jauniešu. Varētu teikt, unikālie ir ap 40 tūkstošiem, jo šie te 5 tūkstoši nodarbojās divos sporta veidos kaut kur, bet ar laiku viņi, protams, izvēlās savu prioritāro sporta veidu. Un strādā mums pārpār 1800 treneru. 1800 apmēram vairāk treneru. Un kāds ir treneru darba apjoms tad? Darba apjoms ir, protams, kā kuram. Jo mums treneri tādi, kas strādā tikai vienā darba vietā ar šo profesionālo ievirzi, ir salīdzinoši ļoti maz. Jo ar šo darbu nopelnīt iztiku, cilvēku cienīgu iztiku, gandrīz nav iespējams. Tātad visi strādā vēl arī vai vispār izglītošās skolās, vai bērndārzos, vai sporta klubos, vai vēl arī kādos citos darbos. Tāda ir tā situācija. Ja jūs aicināt jaunatnes sporta treneru darba samaksas nodrošināšanu pilnā apmērā, tad tas nozīmē, kāds tad ir šobrīd, kāda situācija, cik tiek nodrošināta šobrīd? Tā situācija ir tāda, ka algas pamatā vajadzētu nodrošināt izglītības zinātnes ministrijai, tātad no valsts puses, jā. Un savukārt pārējo sedz sporta skolu vai sporta klubu dibinātājs sporta skolas, tas būtu pašvaldības lauciņš. Un savukārt privātās sporta skolas, tas ir tātad dibinātāji šī ietekme. Patreiz mums valstī ir jau pāri par 18 privātajām sporta skolām, kur šo profesionālās ievirzes izglītības programmu apgūst. Sabiedrībā ir jau šis novērtēts. Savukārt finansējums tam līdz pilnā apmērā neseko. Jā, mums ir nodrošināta tāpat kā pedagogiem minimālā darba samaksa, ko mazāk nevar maksāt, diemžēl. Nav šis valsts finansējums pilnā apmērā, un to ir jāpiefinansē vai pašvaldībai, vai sporta klubu sfērā. Tas ir visticamāk uz vecāku pleciem. Uz vecāku pleciem. Tas nozīmē, ka varētu samazināties šīs sporta aktivitātes bērniem vai vecākiem būtu vairāk? Vai vecākiem vairāk jāmaksā, vai arī, ja tas nebūs iespējams, tad samazinās bērnu skaits. Un tas pats draud arī pašvaldībās, jo, kā jau noteikti ir sekojuši līdz sabiedrībā, ka nākamā gada budžetos pašvaldībām ir diezgan sašaurināta rocība, kā dzirdēts, kad valsts solās vai 18 vai 19 pašvaldībām piefinansēt pamatu funkciju īstenošanai vēl finansējumu. Tātad tas nozīmē, ka sports viennozīmīgi šeit nebūs šī te pirmā vieta, kur varēs atvēlēt naudu. Tas nozīmē viennozīmīgi samazinājums bērnu jauniešu sportam. Vai ir kāda konkrēta aprēķina, cik tad būtu nepieciešams papildu, lai tiešām nodrošināt šo darbu samaksu pilnā apmērā? Jūs minējāt gan izglītības zinātnes ministrijas lauciņu, gan pašvaldību. Ir kāds konkrēts skaidrs, ar ko jau var tālāk atvērēt? Pilnīgi precīzi var pateikt, protams, izglītības zinātnes ministrija, jo pie viņiem nonāk visi pieprasījumi un visi pilna statistika. Mēs savukārt savā biedrībā to varam veikt tikai aptauju rezultātā, bet ir šie te slavenie 5 miljoni, kā jau mēs smējamies. 5 miljonus mēs varējām atvēlēt hokeja čempionātu sarīkošanai Covid laikā vai ne, bez skatītājiem gandrīz. 5 miljoni patreiz draud basketbola kvalifikācijas turnīra sarīkošanai un tā tālāk. 5 miljoni tā rupi rēķinot ir vajadzīgi arī mums visam gadam, 12 mēnešiem, 1800 treneriem sadalot šo te uz galviņām. Es domāju, šī te summa tādā ziņā ir ļoti maza.
Protams, 5 miljoni kopumā ir liela summa, bet tā, lai visam gadam nodrošinātu šo te minimālo darbu algu, es domāju, ka tas ir atrodams. Un tas būtu pat nepieciešams. Ja jau ministrijā šie dati ir, ministri ir signalizējis, ka, teiksim, šādu finansējumu varētu tomēr atrast nu, patreiz, budžetā? Patreiz ir aizbildināšanās par to, ka vēl patreiz notiek tikai šo te datu apkopošana, jo mums profesionālā ievirzē finansējumu piešķira no finanšu gada ietvaros no 1. Janvāra līdz 31. Decembrim, nevis kā skolās no 1. Septembra līdz 31. Augustam. Nu, un tātad mums patreiz ir iesniegumi un tā tālāk, bet nu, mēs zinām, ka audzēkņu skaits nesamazinās no gadu uz gadu, viņš tieši otrādi pieauga. Un tieši šis te iztrūkums jau rodās šo audzēkņu skaitu pieauguma dēļ. Un mums nāk arī sfērā klāt tieši šie jaunie spēlētāji, jaunie sporta klubi. Nu, pašvaldības sporta skolas pamatā nenāk klāt, jo tās katrā pašvaldībā jau ir nodibināts un šī sistēma jau ir tā kā stabila. Bet jaunie sporta klubi nāk ar katru gadu klāt un principā viņi iestājās gaidīšanas rindā, lai tikt pie šī valsts finansējuma. Bet tad vēlreiz vai dialogs ar ministriju tad ir bijis? Nu, šinī gadā, teikšu, tā, godīgi nav bijis, bet visus iepriekšējos gadus mēs esam cēluši trauksmi gan laicīgāk, gan pie budžeta veidošanas, gan, kad budžets ir saimā. Nu, diemžēl, dažādi iemesli dēļ, nu, ik pa laikam, nu, ir gan solījumi bijuši, gan apsolījumi, gan, nu, atlikts viss šis te. Nu, beidzamais bija arī 22. Gads, kad mēs cēlām šo te trauksmu, bet nu, mēs zinām 22. Gadā, kas sākās vai ne, kā saka, un mēs pat nu, tā kā respektējām to, ir tomēr karš sācies un tā tālāk, viss mēs atkal gaidām. Bet nu, mēs gaidām jau 5 gadus. Tas ir par interesanti, jo teiksim, ja mēs runājam šī gada ietvarā, tad ir divas valdības. Viena bijusī, viena esošī, bet ministra viena un tāpat arī politiskais spēks. Viens un tas pats. Noteikti mēs mēģināsim aktualizēt šo arī sarunā jau pēc brīža ar ministru prezidentu Eviku Siliņu. Lai skaidrotu situāciju, paldies arī, ka jūs šorīt ieskicējāt to kopā. Nu, tātad minējāt 5 miljonu eiro gadam, vienam gadam tas būtu. Un tātad sadalot uz 12 mēnešiem, protams, šī summa vēl tad ir mazāk. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies jums.